Gleznotāja Laura Pigozne savai personāla izstādē Plīvo stumbri iedvesmu radus ceļojumā pa Maroku, īpaši apmeklējot Mažareta dārzu Marakešā. Ceļojums izrādījies pagrieziena punkts mākslinieces glezniecībā. Izstāde aplūkoja Ilze Strenga. Laura Pigozne ar latviskās dzīves ziņas pētījumiem un mitoloģijas tēmām ir burtiski saugus jau kopš bērnības. Bet personāla izstādes Plīvo stumbri Marokas tēma atraisījusi viņā jaunu radošo brīvību. Tas ceļojums ļoti pastiprināja to dzīvo iespaidu, kas rādās, kas nogulsnējās un pēc tam nāk ārā kā iedvesma un idejas. Bet latviskais nekur nav pazudis, viņš ir dzīvi sirdī līdz mūža galam. Manu darbu iekšējā būtība nemaz tik tālu nav nekur aizgājusi, tāpēc ka tā mitoloģija, kā teiksim, katrā citā vidē man ir interesanti arī jebkurā citā valstī. Mākslinieci spēlēs ar krāsām, tas mētiecīgi samaina vietām un darbam vēl klāt pieliek kādu aplikācijas akcentu. Viņa nerosina meklēt konkrētu dabas realismu, bet vērot viņa sajūtas par Ziemeļāfrikas dabu. Lielais gaišais saucas Plīvo stumbri, tāpat kā izstāde. Lielais virs viņa tas ar to puķi un to tas saucas svētdienu, vienkārši lai raksturotu to priecīgo brīvo sajūtu, brīvības sajūtu, un tā man vispār ir, es nezinu, laikam svarīgākā lieta dzīvē vispār. Nu, lai iekšējies justos brīvi. Var jau būt, ka īstenībā tieši tāpēc, ka es dzīvē kaut kur jūtos, ka ikdien uzliek pārāk daudz tos rāmis, tāpēc es tā kā laužos uz to brīvību. Stumbri plīvo, lapas pārvietojas un koki pastaigājas. Tieši tik brīvs ir mākslinieks savā radošajā darbā. Atklāja gleznotāja Laura Pigozne. Nīlas motīvs. Tā tehnika ir sagrafito, un to mums mācīja akadēmijā. Man ļoti, ļoti iepatikās, tāpēc es vēlējos pēc tam vēl pati priekš sevis to darīt arī mazliet. Tas ir apmetums, kurš ir ar pigmentu kopā. Viņš ir vairākās kārtās likts viena kārta, otra kārta, trešā, un tad pēc tam tiek izkasīts tas līdz vajadzīgiem tonītiem katrā vietā, kā vajadzīgs. Gleznotājs Lauras Pīgoznes personāla izstāde Plīvo stumbri aplūkojam galerijā Istaba. Ilze Strenga, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.